Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs turpinām ar šī rīta aktuālo sarunu. Mums studijā pievienojas aizsardzības ministrs Saimons Bergmans. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Sāksim ar vakar dzirdēto šeit pat mūsu studijā. Mārtiņš Bondars, reģiona apvienības līderis, pārmeta, ka Zaļo un Zemnieku savienībai varētu iespējams ir pietrūcis tāds skaidrs nostājas par nacionālās drošības jautājumiem. Viens no pārmetumiem arī bija tas, ka tātad Zaļo Zemnieku savienība tieši jūs, kuram pietrūkst politiskas pieredzes, izvirzīja par aizsardzības ministru. Kā jūs komentētu šos izteikumus? Nu, es došu vien no manu darbu vērtēs cilvēki, sabiedrība. Nevienam nav liekts izteikties, bet šobrīd šī ir ļoti, ļoti nozīmīga brīdis, kad mums tiešām ir ļoti svarīgi. Un to es arī šobrīd atgriežoties vakar naktī no Ukrainas. Es sapratu, cik nozīmīga ir šī brīža situācija aizsardzības jomā un drošības jomā. Un par to, vai man bija pietiekoša pieredze, par to, kā es teicu, spriedīs citi cilvēki un novērtēs mani. Negribētu šeit droši vien arī lielīt un atgriezties pie tiem reitingiem, jo reitingi ir dažādi vērtējumi. Bet nu, par profesionālajiem izvērtējumiem mēs jau arī dažādi varam spriest. Nu, negribētu šeit iet polēmikā ar Bondaru kungu, bet nu, apmeklējot jau 14 zemesardzes bataljonus, nu, diemžēl es vēl nevienā neesmu atradis tās slavenās kurpes, ko viņš demonstrē. Jūsprāt, kas ir tas būtiskākais, ko jums ir izdevies jau paveikt līdz šim esot šajā amatā? Nu, protams, tas ir pats būtiskākais ir tas, kad sabiedrība, valdība izprot šī brīža ļoti sarežģīto situāciju un ir šī panākt šis lielais budžeta pieaugums. Tas ir pats galvenais. Protams, ir šīs jaunās iegādes, ekipējums, investīcija, palielinājums. Algu reforma, kas ir saistīta ar, nevis vienkārši ar algu, bet kas ir saistīta tiešām ar izglītību, ar tavām spējām, ar tavu vēlmi mācīties, jo tu esi labāk apgūsi izglītību, tu saņem lielāku atalgojumu. Un neskaitāmas lietas, kas ir izdarītas šobrīd un šīs lietas attiecās vienlaicīgi, un tas ir ļoti sarežģīti, ko mēs arī vakar pārunājām un aizvakar arī vizītē Ukrainā un tiekoties arī Baltijas ministriem. Līdzīga situācija ir viņiem, ka mūsu pašas spējas, ko mēs paši darām savus, gan arī mūsu sabiedrotie, kas šeit ir ieradušās visās šajās valstīs, arī Ukrainā, un tas viss ir vienlaicīgi, un tas ir ļoti, ļoti sarežģīti, un tas grūtākais jautājums ir šis cilvēks skaits, jā, nu, protams, ka viņu ir ļoti grūti sarekrutēt, lai viņi Bet tai pašā laikā zemesardzē šogad vien ir iestājušies vairāk kā 1000 cilvēku. Tas ir ļoti liels skaits, ļoti liels skaits. Varbūt tad par to budžetu un to attiecībā arī uz personāla sastāvu arī parunāsim. Tātad nākamgad aizsardzības nozarei papildus atvēlētu te 56 miljonu eiro. Kas konkrēti, jūsprāt, tad ir tie svarīgākie tēriņi? Mums arī ir sagatavots pāris grafiks, jūs varat pakomentēt arī par šīm pozīcijām. Respektīvi, tur mums ir tādi stabiņi, jūs varat izstāstīt. Es saprotu, ka tā galvenā pārēja arī ir notikusi saistībā ar to, kā nākamgad mūsu militāra personas dzīvos un kāds būs viņu finansiālais nodrošinājums. Pareizi? Jā, bet ko mēs arī esam un kas ir tika pieņemts Velsas samitā, šī tiekšanās un darbošanās, lai ik viena valsts, kas ir NATO, tiektos uz šiem 2% no iekšzemes koprodukta. Mēs ļoti mērķiecīgi to daram. Mēs esam tā kā iedrošinājuši arī pārējās valsts šajā Jā. Ziņā tādā veidā attiekties pret pašu savu drošību. Ko mums Bet rāda tas, kas šie, ko mēs redzam? Šajā stabiņā mēs redzam, jā, šī violētais, tas ir tās personāla izmaksas, kur mēs redzam, ka no 53% no kopējā budžeta viņas 18. Gadā vai sastādīs tikai 33. Un šis augšējais stabiņš ir ļoti būtisks. Tās ir investīcijas dažādās lietās šajā mehanizācija, pretgaisa aizsardzība, radari un tā tālāk un tā tālāk infrastruktūrā, ekipējumā un vidējais stabiņš, kas ir zilkrāsā, jūs redzat, tā ir uzturēšana. Pie šīm milzīgajām investīcijām tā uzturēšana samazinās. Tad tas ir tikai tas būtībā, tas ir tas grūtākais, kad ir jāspēj iegūt, uzbūvēt, izdarīt to, un tā uzturēšanā vairs nav tik liela. Un skaidrs, arī, ja vēlreiz atliksim apakaļ, tad mēs redzam ļoti labi, ka tātad, cik būtiski stabiņu formā mēs iedzīvotāji var arī redzēt, cik būtiski ir pieauguši tās investīcijas tieši arī dažādu infrastruktūras un tehnoloģiju iegādē, protams, vai ne? Protams, tas ir no 17%, jūs pavērojat 18. Gadā, tie būs 41%, būs tieši šīs, tad tie ir ieroči, tehnika, investīcija.
policijas infrastruktūras, ekipējums, nu tas ir viss. Un tas bet ir ļoti, ļoti arī interesanti, ka ja mēs runājam par to lielā stabiņu, tur arī ir būtisks pieaugums, un mēs varam tad arī runāt par būtisku algu pieaugumu. Ja? Jā, nē, nu, algas, kā es teicu, no 1. Janvāra viņas mainās, bet, kā es arī minēju, tad viņas ir cieši saistīts ar izglītību. Jo, un šobrīd ir tāda situācija, kad CS instruktoru skolā mums trūkst pat kapacitātes. Mēs domājam, kā palielināt un atrast vietu, kur mēs varētu uzņemt vēl tos cilvēkus, kur vēlās paaugstināt savu spējas un zināšanas. Un tas ir pats galvenais, ko es sapratu arī atgriežoties no Ukrainas, cik būtiski ir šī instruktora korpus. Tas ir mugurkauls un ļoti, ļoti būtiski tiešām apmācīt šos cilvēkus. Un vakar mums bija iespēja būt ļoti lielā poligonā redzēt, kā notiek šī apmācība, kurā ir iesaistīta arī sabiedrotie Amerikas Savienoto Valstu, Kanādas, Lietuvas, Igaunijas. Un arī mēs iesaistīsimies šajā apmaiņā ar attīstību notiek arī tur. Par to mēs tūl parunāsim, Bergmaņa kungs, bet paskatīsimies vēl par mūsu budžetu, kas ir svarīgi, kam tiks tērēta šī nauda. Varbūt varat komentēt, ko mēs šobrīd redzam ekrānā. Nu, jūs jau paši redzat, kad šajā vienā stabiņā, kur NBS vienība atlīdzība un NBS regulāro spēku veidu uzdevumu izpildes starptautiskās operācijas mācību nodrošina, viņi pārklājās un tur ir spēja attīstības projekti iekšā. Tad šajās visā tajā pīrāgā viņš viens otram iet pāri, bet, protams, ka jaunsardz un informācijas centrs, tas ir ļoti, ļoti būtiski, un piekdien bija vizīte Latgalē, kur jau ir valdības deklarācijā minētais, kad jābūt ir jātiecās uz to, lai ikvienā pašvaldībā būtu iespēja iet jaunsargos un apgūt šādas lietas. Tātad būs Latgalē vairāk šādi centri, ja par 5,2 miljonus mēs tērēsim jaunsardzes un informācijas centrs. Tas jau ir jaunsardzes centrs, jau mums ir vienkārši šis mainās nosaukums, viņš bija iepriekšējais, bija rekrutēšanas un jaunsardzes centrs no nākošā gada ir jaunsardzes un informācijas centrs, jo rekrutēšanas funkcija ir nonākusi atpakaļ bruņotajos spēkos un bruņoto spēki rūpēsies par cilvēku rekrutēšanu kopā ar zemesardzes, tad ir dažas funkcijas ir pārgājušas šādā veidā, bet šī jaunsardze investīcija jaunsardze ir ļoti, ļoti svarīga. Un es teicu, es esmu apbrīnojumu pārsteigts par to, ka jau Latgales visās pašvaldībās ir šie jaunsardzes nu, instruktori un iespēja apbūt šīs zināšanas. Tas ir ļoti svarīgi. Ģeotelpiskā informācijas aģentūra, tā ir mūsu būtībā zelta ola, kur ir tik daudz informācijas par mūsu valsti, kartes, kas ir ļoti svarīgas gan ne tikai bruņotajiem spēkiem ikvienam. Un tur tiešām ir tik svarīga informācija, kad es apmeklējot šo mūsu pakļautības iestādi, es biju pārsteigts, ka viņi dalās arī ar šo informāciju un sniedz, un tādā veidā mēs iegūstam ļoti tam daudz. Tam mēs tērējam 6,3 miljonus. Bergmaņa kungs, jā, un vēl gribam arī lūgt plašāk pastāstīt, tātad spēju attīstības projekti nākamajā gadā. Kādi īsti būs šie projekti, ko nozīmē šīs spēju attīstības? Mēs sākam attīstīt kaujas inženieru spējas attīstīt, tad ai mobilitāti, tā ir mēs varam būvēt tiltus, mēs ir pretmobilitāti, mēs iegādājamies iekārtas, kad mēs varam aizkavēt un dažādos citādos veidos netiešais uguns atbalsts, daudziem liekas, nu kas ir netiešais uguns, tā ir artilērija, tie ir mīnmetēji. Tas ir 3,9 miljoni, tas ir, tur ir augšpusē. Jā, bet tas ir sarunas, tas ir mūsu, un kā jau es teicu, daudzi no šiem projektiem, kur šeit ir arī individuālais ekipējums, ko ļoti gaida zemesargu. Nu, tas ir mūsu viens no, un pirmās iegādes jau ir notikušas, un zemesargu tiešām ir ļoti, ļoti priecīgi par to, ka viņiem būs guļamaisi, ka būs teltenes, kad būs uzkabes un daudz citas lietas. 25,8 miljoni, ja? Tas, nē, tas projekts jau ir, tas ir viena no daļiņām, kas nākošā, bet ja projekti ir ļoti, ļoti gari, līdzīgi kā ar mehanizācijas. Jūs šeit redzēt 18,6, šis projekts ir daudz, daudz resursu ietilpīgāk, un zem kura ir gan infrastruktūras izbūve, apmācības, šo pašu tehniku aprīkošana, bruņtransportieru aprīkošana ar kabanu vadības ar sakariem, ar prettanku ieročiem. Tas ir ļoti, ļoti tāds komplicēts. Un šie skaitļi tikai norāda, cik būtiski tam ir svarīgi šobrīd pievērsties, jo vērojot, ka es saku šajā vizītē Ukrainā, kā ir mainījusies šī attieksme, cilvēka attieksme un izpratne par tām lietām, kā tas jādara. Un mēs esam tiešām ļoti priecīgs, kad arī mēs ar savām zināšanām varam palīdzēt reformēt Ukrainas bruņotos spēkus. Kā tieši mēs palīdzēsim starp citu? Ar apmācībām gan dažādām, gan arī šeit, Latvijā.
Viņiem ir ļoti svarīgi, lai varētu kopā strādāt un integrēties. Viņiem tiešām ļoti svarīgi ir valodas zināšanas. Viņi brauc pie mums, mēs savās valodas skolā šeit apmācam ukraiņu karavīrus. Mēs apmaksājam virsniekam Baldefholā Tartu mācības. Mēs sūtam savus instruktorus uz šo apmācības centru, no kura ir arī šī Pildspau. Kurš ir ļoti, ļoti liels, iedomājieties, poligons, kāds ir šajā, kur mēs bijām vakar, tas tad 20x30 km. Tad vienā ziņā 20, no tā, tas ir poligona teritorija. Tur ir saglabājusies fantastiska infrastruktūra, kurā notiek pat tanku zemūdens apmācību karavīriem. Un kas tik tur viss nenotiek? Restīvi, Ukraiņu armija paliek spēcīgāka, vai tas arī liecina par to, ka tuvākajos gados arī Ukrainai konfliktā būs vieglāk cīnīties par savu teritoriju? Viņiem jau šobrīd ir daudz vieglāk, un to pārliecību, kādu es tiekoties ar Ukrainas aizsardzības ministru un arī ar Ukrainas valsts prezidentu, tā pārliecība tā stāja un tās izmaiņas. Tiešām es atceros, kādas bija šeis video bildes no notikumiem Austrum Ukrainā un Krimā, tad šobrīd viņu bruņotie spēki ir 250,000 cilvēku. Un kuri visi ir apģērti, moderni jau, nodrošināti ar ietročiem, ar vienu no modernākajiem, tiešām, kur arī dalās mūsu sabiedrotie Amerikas Savienoto Valstu, šīs speciālās iekārtas radari, ar kurām var izsekot un predarboties artilērijai un raķešu iekārtām, kur pretinieki. Es jūtu arī, ka jūs esat pamatīgi iespaidus, jums ir atstājis tas, ko jūs redzējat. Es godīgi sakot, to, ko es redzēju, es esmu ļoti iespaidots, bet arī tas, kādā veidā un kā viņi paši ir izpratuši. Un tā ir dzimusi Ukrainas nācija. Un šobrīd viņi ir ļoti, ļoti, ko arī apliecināja tikšanās laikā pie prezidenta. Tie ir prezidenta, Ukrainas prezidenta vārdi, kad vēlme iestāties Ziemeļatlantijas organizācijā ir apmēram 70% Ukrainas iedzīvotāji. Bergmaņa kungs, sarunas nobeigumā pavisam īsts jautājums. Jauna valdība ir gaidāma, protams, tas ir neizbēgami. Vai jūs būtu gatavs un vai jūs gribētu arī turpināt nākamajā valdībā darba aizsardzības ministra amatā, ja jums to piedāvās? Tas ir labs jautājums, kur ar to jautājumu noslēdzošo daļu, tas laikam ir tas, ja man piedāvās, jo droši vien valsts prezidents nominēs premjeru, tad arī droši vien izvēlēsies ar tiem ministriem, ar kuriem viņi vēlēsies. Es esmu gatavs turpināt darbu, ja man es tikšu uzrunāts un es esmu gandarīts par to iespēju un tiešām to kopējo darbu, ko šajā neilgajā laikā, kas man bija atvēlēts valdībā strādāt līdz šim. Nedaudz vairāk par 5 mēnešiem es tiešām esmu priecīgs par to izdarīto darbu, un es domāju, to sajūtīs arī mūsu cilvēki, kas ir šajā nozarē iesaistīti, un viņi jau to sajūt šobrīd.